Hi, my name is Kari Bø. I'm a professor of exercise science and physiotherapy at Norwegian School of Sport Sciences in Oslo. I spent 20 years researching and treating women with pelvic floor problems. Over this time, I have applied many physiotherapy and exercise techniques to help women improve the tone and control of this important muscle group. Strength training of the pelvic floor is important for women of all ages to prevent and treat urinary leakage, pelvic organ prolapse, and improve your sex life. The core of the body is important for our posture and movement. It includes the respiratory diaphragm on the top, the abdominal muscles in the front, the muscles of the spine in the back, and the pelvic floor at the bottom. Collectively, the core muscles are important for the stability of the spine, for posture and movement. The role of the pelvic floor muscle is to act as a structural support to keep the internal organs in place when we jump, run, sneeze or cough, and to close around the pelvic openings to prevent leakage. If the pelvic floor muscles are not functioning effectively, we may experience a lack of bladder control. The most common symptom is stress urinary incontinence, where leaks occur during physical effort. Even if you do experience leaks when you exercise, don't let it stop you being healthy and active. Choose activities which don't involve running and jumping while you are following this training program. Today, I want to teach you two techniques to improve bladder control. Firstly, the pelvic floor conditioning program, an easy to follow 20-minute routine that trains all the core muscles. Secondly, the shorter instant control technique that focuses on the pelvic floor muscles and will improve your control if you have bladder weakness. Before we start, you need to firstly locate your pelvic floor muscles and secondly, understand how to contract the muscles correctly. The muscles go from the front of your pelvis back to your tailbone. Firstly, sit on an armrest or on the edge of a table with your legs apart and try to lift the skin underneath the pelvis upwards without moving the pelvis. Try to contract as hard as possible and release without pressing or straining. The pelvic floor conditioning program I am going to show you today has been shown to cure stress incontinence in 60 to 70% of women if exercised regularly for 6 months. After you have regained bladder control, you must continue to exercise to maintain strength. However, the good news is that it takes much less to maintain than to build muscles. Please join me and my friends Åse and Karin in the two routines. I hope you enjoy the program. Lielā daļa no mums zina un saprot, cik ļoti svarīgi ir veikt ieguļņa dziļo muskuļu vingrinājumus. Tomēr tikai nedaudz protos izpildīt pareizi. Ieguļņa muskulatūra novājinās dzemdībās, novecojot vai zaudējot svaru, un it īpaši tad, ja par maz vingrojam. Ieguļņa muskuļi ir īpaši svarīgi stājas un kustību kontrolē, turklāt ieguļņa apakšējie muskuļi ir nozīmīgākie šajā muskuļu grupā. Vienīgais veids, kā tos nostiprināt, ir izpildīt atbilstošus vingrojumus. Šīs programmas laikā mēs jums parādīsim ikdienā veicams vingrojumus, kurus izpildot, jūs nostiprināsiet šos muskuļus un atkal kontrolēsiet to darbību. Jo biežāk vingrosit, jo stiprāki būs muskuļi. Uzlabojot ieguļņu muskuļu tonus, iespējams nozīmīgi uzlabot savu veselības stāvokli, novērst urīna nesaturēšanas problēmas un uzlabot savu seksuālo dzīvi. Parunāsim ar sievietēm, kuras ir pārdzīvojušas ar urīna nesaturēšanu saistītas nedēļas. Izvirzot šo jautājumu, varam visu kopā par to diskutēt. Varam to izvirzīt par nosacījumu, kuru iespējams pilnveidot. Cerams, jums patiks nodarbības un šie vienkāršie vingrojumi, un jūs būsiet patīkami pārsteigti par rezultātu. Patīkami skatīšanos!
Parādīšu jums vēl vienu kontrolas veidu, kas ir ļoti efektīvs un palīdz aizturēt urīnu noplūdu klepojot. Šīs metodas būtība ir ievilkt muskuļus pirms klepošanas un aizturēt, tad noklepoties un tikai pēc tam atbrīvot sasprindzinātos muskuļus. Nu, pamēģinām. Sasprindzināt mazo iegurni, noturēt, klepot un atslābināt muskuļus. Pamēģināsim vēlreiz. Sasprindzināt mazo iegurni, noturēt sasprindzinājumu, noklepoties un atslābināties. Pamēģināsim šo metodu paceļot kaut ko. Centīsimies atrast piemērotu pacelšanas veidu. Pieiesim tuvāk priekšmetam, kas jāpaceļ, tad ieliksimies ceļos, savilksim mazo iegurni, noturēsim un tad, sasprindzinot kājas, celsim priekšmetu. Pēc tam vēlreiz jāsasprindzina mazais iegurnis, jānotur sasprindzinājums, jāsasprindzina kājas un pēc tam jāatbrīvojas. Pamēģiniet lietot šīs metodes katru dienu un pacentieties sasprindzināt muskuļus šķaudot, smejoties, klepojot vai kaut ko ceļot. Tas palīdzēs jums iemācīties pastāvīgi kontrolēt urīnu pūsli. Sāksim nodarbību ar pāris elpošanas, stājas un stiepšanās vingrojumiem. Ieelpot, izelpot, apļot plecus un atkal stiepjoties ieelpot, izelpot un pleci. Stiepties, izelpot, stiepties, plecus un elpojam. Ieliekties ceļos un iztaisnoties. Vēlreiz ieliekties, mugura taisni. Palikt tā un atkal ieliekties ceļos. Pievērsiet uzmanību stājai. Virziet iegurni uz priekšu un atpakaļ neitrālā pozīcijā. Pēc tam uz otru pusi un atpakaļ. Pamēģiniet sajust atšķirību. Kustiniet iegurni uz priekšu, atpakaļ, pa vidu atkal uz priekšu, atpakaļ. Iztaisnot ķermeni, apļot plecus, pārceltos uz aizmuguri, atrast pareizo pozīciju, atkal apļot, pacelt uz aizmuguri un atgriezties neitrālā pozīcijā. Tagad atliekties un atpakaļ divreiz plecus uz aizmuguri, un atgriezties neitrālā pozīcijā. Tagad pēdējo reizi atliekties un atpakaļ. Mugura paliek. Pacelt un stiept rokas. Pacelt, stiept, stiept. Ķermeņa pusi no iegurņa uz augšu. Stiept, abas rokas augšup, lejup, ielikt vienu cēlī, atbalstīties ar roku, stiept, atpakaļ, otrs sāns, stiept, otrs sāns, pēdējo reizi, tad atslābināties. Ļoti labi. Tagad sāksim vingrināt mazo iegurni. Izvērsiet savas pēdas un rokas, uzlieciet uz dibena, pamēģiniet sasprindzināt sēžas muskuļus, aizturēt un atslābināt. Mēģiniet sajust tos, atslābināt un aizturēt. Nelietojiet ārējos muskuļus, tikai iekšējos.
Pamēģiniet savilkt iekšējos muskuļus, kuri atrodas ap uretru, vagīnu un taisno zarnu. Tātad savilkt, pacelt uz augšu, palikt šādā stāvoklī, atbrīvot, dziļi ieelpot un atslābināties. Un vēlreiz savilkt ap starpeni, pacelt, cik augstu vien iespējams, tad atbrīvot, atslābināt ķermeņa augšdaļu un plecus. Vēlreiz, mazais iegurnis, iekšējie muskuļi, pacelt ap starpeni un atslābināties. Tikai nespiest uz leju, vienkārši atlaist un vēlreiz savilkt, cik stipri vien iespējams, pacelt un atslābināties. Izpildīsim šo pašu vingrojumu, bet mēģināsim visu izturēt ilgāk. Tātad savilkt, uz augšu, palikt tā, turēt, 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 turēt un atslābināties. Elpot. Atbrīvot plecus. Atkal sasprindzināt pēc iespējas augstāk. Maksimāli savilkt. Palikt augšā, nepadoties. Turēt, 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 turēt un atslābināties. Elpot. Pēdējo reizi. Savilkt, cik stipri vien iespējams, tā lai sajust iekšā drebuļus. Palikt tā, turēt, turēt, turēt un atslābināties. Tagad pamēģināsim intensīvu mazā ieguriņa savilkšanu. Tas nozīmē, ka savilksim tik stipri, cik vien iespējams, tāpat kā darījām to iepriekš. Aizturēsim un pievienosim nedaudz ātras savelkošas kustības. Tātad mēģinām. Savilkt ap starpeni. Pacelt iegurņa vidū, palikt, turēt, kaut kā noturēt, noturēt, un tagad ātri, viens, divi, trīs, četri, un atslābināties. Elpot, atbrīvot plecus, pamēģināt atslābināt ķermeņa augšdaļu, vēlreiz savilkt, cik stipri vien iespējams, palikt tā, palikt, nepadoties, turēt, turēt, un tad viens, divi, trīs, četri. Un atslābināties. Labi, tas bija pirmais mazā ieguriņa savilkšanas vingrojums. Tagad uz grīdas izpildīsim dažus vingrojumus vēderu un muguras muskuļiem. Nometieties četrāpus, viena roka zem vēdera, mugura taisna, un jādara būs šādi. Vēderu celt uz augšu no rokas un tad atlaist. Sāksim un visu darīsim mūzikas ritmā. Gatavi? Tagad pacelt, turēt, turēt, nolaist. Pacelt un lejup. Pacelt, turēt un lejup. Pacelt, turēt, turot lietot vēderu iekšējos muskuļus, turēt un lejup. Pacelt, turēt un lejā. Palikt šādi. Turēt, turēt un lejā. Pacelt, turēt, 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 turēt un lejā. Pacelt, turēt, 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 turēt. Pēdējo reizi pacelt, turēt, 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 turēt un lejup. Tagad pretējo kāju un roku mainīt, stiept, turēt un nolaist. Un stiept, vēderu ievilkt un atlaist. Turēt un nolaist. Mugura taisna, stiept un lejup. Stiept, turēt un lejup. Stiept, turēt un lejup. Pēdējo reizi. Un tagad uz sāniem. Balstīt roku uz apakšdelma. Atkal ievilkt vēderu. Turēt un atbrīvot. Ievilkt, turēt un lejup. Ievilkt, turēt un lejup. Turēt. Vēl divas reizes. Ievilkt, turēt, lejup. Tagad uz augšu, turēt,
atpakaļ un uz augšu, turēt, atpakaļ, atkal uz augšu, noturēt, atlaist, vēl divas reizes un pacelt, turēt, atpakaļ, pacelt, tagad uz otru pusi, maiņa, atkal ievilkt vēderu, turēt un atslābināties, turēt un atslābināties, un vēl noturēt, atbrīvot, un vēl turēt, tagad atkal ceļam, noturam, un atpakaļ, ceļam, turam, un atpakaļ, ceļam, turam, un atpakaļ, ceļam, un atpakaļ. Ļoti labi. Turpinām mazā iegurņa muskuļu treniņu. Guļot uz vēdera, cēli saliekt uz sāniem, pieri balstīt uz rokām. Pamēģiniet atbrīvot ķermeņa augšdaļu un atkal uzmanību koncentrējiet uz mazā iegurņa muskuļiem. Savelkam tos tik stipri, cik vien iespējams. Palikt šādi, turiet augšā, palikt, palikt, palikt un atslābināties. Dziļi elpot un izelpot. Atkal savilkt ap starpeni tik augstu, cik vien iespējams. Palikt tā, turēt, turēt, turēt un atslābināties. To darot un stipri koncentrējoties, iespējams sajust, kā vēders ieraujas. Tas ir labi, jo jūs vienlaikus trenējat arī vēdera muskuļus. Tātad savilkt, nepadoties, turēt, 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 atlaist, un vēlreiz, cik stipri vien iespējams savilkt, maksimāli koncentrēties, noturēt, palikt šādi, nepadoties, turēt, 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 un atslābināties, elpot. Dziļi ieelposim un izelposim. Pievienosim ātru savilkšanas kustībā aizturas laikā, tātad koncentrēties, savilkt, uz augšu, palikt tā, turēt, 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 tad ātru savilkšanas kustību 1, 2, 3, 4, atslābināties un elpot. Vēlreiz, savilkt tik stipri, cik vien iespējams, palikt augšā, turot koncentrēties, savilkt uz augšu, turēt, turēt, tagad ātri 1, 2, 3, 4, atslāpināties un elpot. Vēlreiz, savilkt tik stipri, cik vien iespējams, noturēt tā, palikt, turēt, turēt, tagad 1, 2, 3, 4, un atslābināties. Pēdējo reizi, savilkt, tagad turēt, palikt tā, turēt, turēt, tagad uz augšu, uz augšu, uz augšu, uz augšu, un atslābināties. Tātad tas bija otrs vingrojums mazā iegurņa muskuļu trenēšanai. Turpinājumā izpildīsim vēdera un muguras nostiprināšanas vingrojumus. Kājas saliektā stāvoklī, pēdas un kājas kopā, rokas uz sāniem, un tagad uzliektu muguru un atslābināties. Uzliektu muguru, izmantojot vēdera muskuļus, atslābināties, muguru uzliekta, turēt, turēt un atslābināties. Uzliekt muguru, noturēt un atslābināties. Piespiest strādāt apakšējos vēdera muskuļus un atslābināties. Uzliekt muguru, noturēt un atslābināties. Uzliekt muguru un atslābināties. Uzliekt muguru, noturēt un atbrīvot. Uzliekt muguru. Vēl divas reizes. Uzliekt muguru, noturēt un atslābināties. Uzliekt muguru. Un tagad pacelt sēžam vietu uz augšu. Turēt, turēt un nolaist. Pacelt,
Turēt, turēt un nolaist. Saspiest ceļus un pēdas un atslābināties. Pacelt, noturēt, ievilkt vēderu un lejup. Pacelt uz augšu, noturēt un lejup. Pacelt, noturēt. Ievilkt vēderu. Vēl divas reizes un ceļam. Un laižam. Pēdējo reizi. Un lejup. Un labi. Apgriezties uz vēdera. Kājas izplestas. Rokas uz grīdas. Pacelt ķermeņa augšdaļu. Saspiest lāpstiņas kopā. Atslābināties. Pacelt. Noturēt. Lejā. Un uz augšu. Plecu lāpstiņas satuvinātas. Lejā. Pacelt. Noturēt. Nepārāk augstu. Zodu uz leju. Un nolaisties. Piespiest ķermeņa augšdaļu. Un celt. Noturēt. Un lejup. Celt. Turēt. Pēdējā reize. Labi. Atgriezties uz ceļiem. Balstīties uz apakšdelmiem. Ievilkt vēderu. Turēt. Turēt. Un atslābināties. Ievilkt vēderu. Turēt. Turēt un atslābināties. Ievilkt vēderu. Turēt. Un lejup. Ievilkt vēderu. Turēt. Un lejup. Pacelt. Vēl divas reizes. Turēt. Un atlaist. Pēdējo reizi. Pacelt. Turēt. Turēt. Un uz leju. Uz vēdera. Stiept pretējo kāju un roku. Stiept. Turēt. Turēt. Un uz leju. Stiept nepārāk augstu. Noturēt iegurni uz grīdas. Un lejup. Sasprindzināt. Un lejup. Stiept. Vēl divas reizes. Stiept. Noturēt. Un lejup. Pēdējo reizi. Labi. Tagad no šī stāvokļa pāriesim uz stāvokli, kur sauc par vārdas pozu. Kājas platī splestas, bet pēdas saspiestas kopā. Atbalstīt pieru uz rokām un sagatavot mazā iegurņa muskuļus. Savilkt ap stārpeni, palikt tā, turēt tā, turēt, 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 atslābināties un elpot. Vēlreiz. Savilkt. Palikt augšā. Pacelt. Palikt tā. Turēt. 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 Un atslābināties. Nespiest. Vienkārši atlaist. Vēlreiz. Savilkt augšup. Cik stipri vien iespējams. Noturēt augšā. Turēt. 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 Un atslābināties. Vairākas reizes dziļi elpot. Un atkal. Savilkt iegurnī. Pacelt iegurņa vidū. Turēt. Turēt tur. Turēt. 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 Un atslābināties. Turpinām ar vēl vienu intensīvo vingrinājumu. Tātad. Savilkt augšu. Palikt tur. Turēt, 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 un tad viens, divi, trīs, četri. Atslābināties un elpot. Mazais iegurnis – savilkt, pacelt, noturēt tā, augšā, palikt augšā, noturēt, un tagad stiprāk – viens, divi. Trīs, četri. Un atslābināties.
un elpot. Vēl divas reizes. Savilkt, augšup, palikt augšā, noturēt. Tagad stiprāk. Viens, divi, trīs, četri. Un atslābināties. Pēdējo reizi. Savilkt, noturēt tā, palikt, turēt, turēt. Tagad ātri. Viens, divi, trīs, četri. Un atslābināties. Labi, tagad pēdējais mazā ieguņa vingrojums. Ja jums daži vingrojumi liekas pārāk grūti, varat tos veikt, sēžot uz krēsla. Tātad izpildīsim dažus vieglus stiepšanās vingrojumus. Pastiepties uz augšu, leju, atbalstīties uz ceļiem un izliekt muguru. Stiepties, lejup, stiepties, lejup, palikt tā, izliekt muguru, atbalstīties ar rokām, tad iztaisnot muguru, sajust atšķirību, izliekt muguru, atbalstīties, augšup un lejup, palikt tā, tad ievilkt vēderu un atkal uz augšu. Tagad stiepsim kaklu. Zods ievilkts, noliekt uz vienu pusi, paskatīties augšup, roku spiest lejup, otru roku uz pleca, piespiest, atlaist, atbrīvot plecus, zods ievilkts, stiept kaklu uz otru pusi, otru roku spiest lejā, roka uz pleca, piespiest, noņemt un atslābināties. Atkal pastiepšanās, ieelpot, izelpot, tagad pleci, pēdas izvērstas, stiepties uz vienu pusi, atpakaļ, uz otru pusi, un vēlreiz pāri un uz augšu, uz otru pusi, tad palikt tā un pagriezt ķermeni un atpakaļ, pagriezt un uz priekšu, atkal griezties un uz priekšu. Un pēdējo reizi pastiepties uz augšu un lejā. Savilkt mazo iegurni, noturēt un atslābināties. Savilkt mazo iegurni, noturēt un atslābināties. Beidzot arī nodarbības beigas. Lieliski pastrādāts!